Nurasodes nokavēt. Šobrīd tam cīnāmies. Nurasodes tuts nuitkot. Šobrīd racīnās tikās. Nurasodes gaudzīnās. Porot sada aus. Nurasodes nudahūčāt. Sīcūlēzē tvārās. Nurasodes miedot. Nobarbātsē tūrās. Danuravis dāmanā. Kaketēbūt kārkas. Nurasodes muotkot. Alal mārtāl kārs. Damstā gzāt nugaušu. Gzārāl kārs. Nurasodes nūtēs nū muāhdēt. Tkvēn sātki varas hvāstu. Polo lūkma gautsodē. Gačīrūt. Nurasodes tkvēnā nūītkot. Hvālēt kvēn sāvē kārs. Shvām rācūnā gāgētos. Shvām rācūnā skvās. Nurasodes dādgēbīt. Shvīz gākvārū glās. Tkvēnī vēdīdēbītos. Nūgās cīrāt mās. Nurasodes šekšūrdēbāt. Nurasodes rāc. Arts arāzdros kolniet dā. Artsī nātrot arts. Nurasodes daišūrēt. Tūk īrā megākt. Umadursat nurasodes nu gaihdīt glāt. Arts madalomas gētkūjān dā. Gāgcīrāmen talāt. Sūrēbāš. Ola prīstus. Un daihotam zār. Una šēdzu. Sīkvaru imopāt atgzāt. Nurasodes vērts agāgcīr. Gačīrēbām talāt. Sāna kvēkna zūrpāsēdīt ērtmanētī kāpts.